196 tūkstoši eiro, kurus šogad labdarības maratonā doda 5 saziedoja vēža slimnieku rehabilitācijai, jau tiek dalīti atbalsta nometnēm un ik viens, kurš uzvarējis cīņu ar vēzi, aicināts pieteikties. Šogad nometne sāksies jau aprīlī un ilgs līdz rudeni. Norises vieta – Koknese, kur dziedē nevien konsultācijas un nodarbības, bet arī skaistā daba un sarunas ar sev līdzīgiem. Turpināja Kince. 190 tūkstošiem eiro, ko saziedoja Radio 5 LV klausītāji, ir pieskaitīti vēl tie, kas saziedot portālā Ziedot LV pēc labdarības maratona beigām, un nu ir skaidrs, ka iespējams sarīkot nometnes par 196 tūkstošiem eiro. Tā ir līdz šim lielākā summa, ko izdevies savākt dot 5 laikā. Nu, pat jau mēs kopā ar dzīvības koku esam sastādījuši pirmās tāmas un sāksim rīkot nometnes. Ziedot LV būs tas, kas uzraudzīs, lai viss ziedotu jums naudu izlietotu tieši tam mērķim. Un, protams, arī ziņosim sabiedrībai un dzīvības koks būs tā profesionāla organizācija, kas tad palīdzēs pacientiem, kuri pārcietuši vēzi vai ir aktīvā stadijā, saprast, ko ar sevi darīt un atgriezties dzīvē, jo tā tiešām ir ļoti, ļoti smaga slimība. To mēs redzam Ziedot LV ikdienas darbā, un, manuprāt, tas ļoti labi, ka mēs varēsim tagad gadu par sabiedrības līdzekļiem šo darbu darīt. Pacientu atbalsta organizācija Dzīvības koks aicina sekot līdzi informācijai organizācijas mājaslapā. Tieši šeit arī iespējams pieteikt dalību nometnēs spēkavots šovasar. Visu laiku var pieteikties mūsu mājaslapā, jo projām jau kopš akcijas laika un visu laiku ir aktīva šī te sadaļa, kur cilvēki var iet un pieteikties pa mēnešiem sadalīt, uz kurā mēnesī viņi gribētu uz nometni. Un tas ir sākot, manuprāt, jūnijas, jūlijas, augusts, septembris, bet iespējams būs arī aprīļa beigas. Kamēr dzīvības koka rehabilitācijas centrs spēka avots Dignājā vēl tikai top, nometnes tiek rīkotas dažādos viesunamos. Arī Dignājas ēku kompleks tiek atjaunots par ziedotāju līdzekļiem, taču dot 5 saziedotājs tiks tērēts tikai un vienīgi nometnēm. Labdarības maratons lūdza palīdzību tieši psihosociālām nometnēm un viss var būt droši, ka tam arī tiks izlietot. Protams, arī dzīvības kokam ir ēka, kas ir vajadzīga savas kārtībā, bet tas nav par šo. Šogad dzīvības koka nometnes notiks viesu namā Koknesē, kur nometnes rīkots arī iepriekš un izveidojusies laba sadarbība. Arī pavārs ir roku iesits, tā var teikt, laba ēdiena gatavošanā, veselīga ēdiena gatavošanā, un tas ir arī ļoti skaistā vietā, kā es teicu, mēs parasti izvēlamies, kur ir skaista vieta, kur pati daba jau arī dziedē un relaksē. Daugava arī? No jā, Daugava tieši tur blakus ir, un netāli ir arī likteņu dārs, tā kā tur tāda ļoti laba aura. Atgādināšu, ka no nākamā gada vēža pacientu psihosociālo rehabilitāciju soli sekt jau no valsts budžeta. Savukārt šo pakalpojumu uzticēs arī nevalstiskām organizācijām. Aiki Incivans Milos, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.